Stop, stop. Labi, vēlreiz. Taisat galā to lielo apli. Jā. 2, 3, 4. Jā, tu devi pēdējo roku. Jā. Galvenais šeit ir ritmas. Kas notiek? Šeit ritmā ir piemēram deja rundāls. Viena pauka, otra pauka. Ir konkrēti uz un jāsadot rokas. Nevar kaut kaut vai uz viens vai divi sadot rokas. Deja nav, izriet ir teicamās melodijas, dziesmās iet, kur neievēro to ritmu divās ceturtajās, bet tu vari pārvilkt, ne, deja ir konkrēti iekšā divās ceturtajās. Nevar to kā vai uz viens vai uz divi, tad beigās sajūka, ar kuru man partneri beigās ir jāpaliek, ja piemēram lielais aplis būs. Jā, konkrēti ir 1, 2, 3, 4, 5. Tā, paņemam tādu vingrinājumu, tu viņās pārbaudīsim, cik jums ir dzirdīgas ausas. Spēlē to pašu melodiju un mēs darām tā. Viens, divi, uz vietas, kreisā. Un ātrāk nepadodam roku. Ritmā, hop. Un ātrāk nepadodam. Paldies. Un šādi arī jābūt. Ātrāk uz divi vai trīs vai četri nevar padot roku. Un tieši jums ir pirmām kārtām dejā. Tas ļoti labi attīsta domāšanu. Jums ir jāaprēķina attālums, jums zināt, ir četri soļi, vai jums ir mazāki tie soļi jāpaspēr, ja jums ir plašāk jāiet, vai arī plašāk jāpaspēr tie soļi. Jūs nedrīkstēt ar diviem, viens, divi, diviem soļiem atnākt, tāpēc aiziet neritmā, jūs nezināt, ko tālāk darīt ar trešo, ceturto soli, jūs esat jau it kā atnākuši. Protams, ka gribās virzīties uz priekšu, un tur aiziet neritmus jau. Nu, lūdzu, mēģinam vēlreiz